No februāra vidus valsts atbalstam varēs pieteikties arī tie, kuri apkurē izmanto propāna, butāna gāzi, jeb sašķidrināto naftas gāzi vai dīzeļdegvielu, tā prognozē klimata un enerģētikas ministrijā. Arī šo kurināmo cenas augušas, taču vairākos siltumu uzņēmumos šo ziemu tie vismaz daļēji aizstāti ar dabas gāzi. Daugavpilī tādēļ vien ieguldīt 1,2 miljonu eiro. Plašāk stāsta Dinija Meļānova. Pēc klimata un enerģētikas ministrijas aplēsēm sašķidrināto naftasgāzi apkurē izmanto 4500, bet dīzeļdegvielu 3100 mājsaimniecībās. Vasarā, kad valdība lēma kompensēt izmaksu pieaugumu malkai, briketēm un granulām, šis kurināmais vēl nebija tik dārgs. Taču no arī sašķidrinātās naftasgāzes un dīzeļdegvielas cena kļūsi tik augsta, lai pieaugumu sāktu kompensēt, vērtē ministrijā, prognozējot, ka Saimā nepieciešamie grozījumi būs apstiprināti februāra vidū. Tikmēr Daugavpilī, kur sašķidrināto naftas gāzi jau kopš janvāra izmanto darbinot pilsētas senāko siltumcentrāli, lēš, ka pat ar visu pieaugumu to kurināt ir izdevīgāk nekā septembrī pirkto dabas gāzi. Pēc mūsu aprēķiniem, ko mēs tagad redzam, mēs dabas gāzi izlietojām 4 reizes mazāk nekā bija plānots. Propāna butāna gāze principā tas pats kurināmais, tikai tas, kas viņam siltumspēja ir pāris reizes augstāk. Lai kurināmo varētu nomainīt, Daugavpils siltumtīkli ieguldīja apmēram 1,2 miljonus eiro. Darbi ritējuši steigā, vēl šobrīd pagalmā par to liecina caurumi neuzstādītajam drošības nožogojumam. Izmisums vasaras beigās bijis tik liels, ka uzņēmumā sāka vērtēt, kas būtu nepieciešams mazuta krātuves atjaunošanai. Siltumtarifs par 17% Daugavpilī kritīs martā. To vēl jāapstiprina regulātoram. Mēs esam rēķinājuši ar to, ka investīcijas iekārtās mēs atpelnīsim dažu mēnešu laikā. Nu, apmēram gada laikā noteikti atmaksāsies. Līdzīgi, bet pārsvarā mazākā mērogā rīkojušies arī citi siltumu uzņēmumi Latvijā, piemēram Jūrmalā, Jēkabpilī, Rēzeknē. Tajos gan vērtē, ka dabas gāze pilnībā un uz neatgriešanos šādi netiks aizstāta. Ja tā cena vasarā būs zema, kurināšanai iegādāsies dabas gāzi, nevis naftas produktus. Atšķirībā no dabas gāzes tirkus, ko diktēja lielā atkarība no Krievijas, naftas produktus var iegādāties arī Eiropā. Vienlaikus klimata un enerģētikas ministrijā tos neuzteic kā vēlamāko dabas gāzes alternatīvu. Kopumā ilgtermiņā tas noteikti nav pasākums, uz kuru vajadzētu tendēties. Tas, ko mēs no ministrijas puses atbalstam, protams, ir gāzes apkurs katlu nomaiņu uz granulu apkurs katliem. Pērn saņemti 72 pieteikumi pašvaldībām paužot gatavību veikt šādas apkuras katlu nomaiņas. Iemesls naftas produktu kritikai ir klimata neutralitātes mērķi. Naftas produktu izmantošana apkurē ir vidē kaitīgāka nekā, piemēram, granulu. Daugavpilī arī atzīst, ka kurinot naftas produktus iekārtas vairāk jātīra. Kopumā gan dabasgāzes patēriņš Latvijā krities par 42%. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.